Re, viss ēters ir te! Labdien, un 82 balsis par tā ir Mīls arī kolēģi uzticība. Protams, secināti, tā ir liela uzticība, un es domāju, nu, tā uzticība jau ir sabiedrībai kopumā šobrīd liela šim parlamentam pēc vēlēšanām, bet svarīgākais to ir nezaudēt šo 4 gadu laikā. Pirmais. Jūs ievēlēšana nebija arī debats? Parasti tā parlamentārā tradīcija tāda ir, ka par prezidiju debats nav. Savukārt mūsu pirmais satversmes sapulces priekšsēdētājs, kas ir pirmais saimes priekšsēdētājs, viņš formulēja trīs galvenās vērtības – brīvība, neatkarība un demokrātija. Tas ir tas, kas mums ir galvenais uzdevums šo visu nosargāt. Jūs kļūstat par saimes priekšsēdētāju šādā simboliskā laikā, kad saimes svin savu simgadi? Tieši tā, 7. novembrī mums būs saimes svinīgā sēde un saimes simgada. Un, protams, tas ir arī nozīmīgs laiks saimē šobrīd. Kādu laiciņu bija iepriekš žināms, ka jūs varētu kļūt par saimes priekšsēdētāju, vai varbūt šajā laikā domājāt, ko jūs darīsiet savādāk, ko jūs gribētu mainīt? Ir bijušas dažādas, varbūt, domas. Skaidrs ir tas, ka saima, tai jābūt ir vietai, kas rāda piemēru. Politiskā kultūra, politiskās tradīcijas, šī ir tā vieta, kur tam tiešām nostiprināties, kuras nedrīkst graut. Iepriekšējais parlaments, un man te jāuzteica Ināras Mūrnieces, tiešām darbs izcili, Ināra Mūrniece mēģināja to savaldīt, bet tomēr daudz deputātu atļāvās par daudz. Es teiktu, ka šis ir viens opozīcijai padomāt. Jācīnās ir ar argumentiem, nevis ar personīgiem uzbrukumiem. Tas ir viens. Otrs, es gribu redzēt, ja reiz mēs veidojam saimā šīs te sadarbības grupas ar citu valstu parlamentiem, diezgan azartiski. Tad es gribētu tomēr redzēt, ka arī pašmāju grupas tiek izveidotas, mans priešlikums, un es reicināšu kolēģis, veidot Latgales, Vidzemes, Kurzemes, Zemgales un Rīgas grupas, deputātu grupas, un iedibināt tradīciju, ka deputāti dodas ar zināmu regularitāti pie saviem vēlētājiem nevis reiz 4 gados, bet biežāk atskaitīties par paveikto, uzklausīt sabiedrību šīs problēmas, kas ir uz vietām, un arī skaidrot savus lēmumus. Ir daudz cits inestīvs, bet par to jau mēs atklāsim to visu laiku gaitam. Ja Edvard, jūs esat vajag vakar redzams ziņu rēdījumos, tad Kristīna, jūs esat krietni mazāk redzama publiski. Vai kā mainīsies jūsu dzīve tagad pēc ir ievēlēšanas par saimes priekšsēdētāju? Nu, pirmkārt, šis ir ļoti emocionāls brīdis mums visai ģimenei. Šī ēka arī mums ir ļoti īpaša ar Edvardu, jo 12 gadi atpakaļ mēs arī šeit iepazināmies un esam 10 gadu laulībā, tāpat arī precējāmies Jākaba katedrālē. Nu, tā ikdiena mums pagaidām vēl nav zinām, kā tas viss notiksies, to jau mēs redzēsim. Vai jums ģimenē bija kādas runas par to, vai Edvardam vajadzētu kandidēt, vai tomēr ne, vai politikā ir indes deputātam? Protams, mums bija diskusijas par šo jautājumu, jā. Zinu, ka jums ir arī dēls, vai kā mainīsies arī viņa ikdiena? Nu, droši vien, jā. Vakar bija tēva un dēla saruna. Edvards izskaidroja, kāda būs viņa jaunie pienākumi. Un, nu, es domāju, ka... Skaidrs, ka dēlam jābūt ir vēl disciplinētākam nekā iepriekš. Par to mums vakar bija saruna, jo skaidrs, ka dažādām niansēm vairāk pievērsies uzmanību. Bet es gribu pateikt paldies manai sieviņai un ģimenei, tāpēc, ka... Viņi vienmēr atbalsta visu, ko es daru. Un politika nav viega lieta, tas aizņem vairāk nekā darba stundas. Es, principā, dzīvoju politikā no rīta līdz vakaram. Un ir cilvēki, kas to saprot, piedod daudz ko un atbalsta. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Ja nebūtu man Kristīnas ar šo atbalstu un puika mazais, tad būtu grūtāk. Šajā vēl valdības veidošanas saruna laikā arī izskanēja tas, ka saimes priekšstādātājiem būtu jābūt krietni stingrākam. Mums jāsako līdz disciplīnai saimes sēžu zālē, lai nav tā, ka visi var runāt par ko grib. Vai jūs tāds būsiet? Protams, ka ir saimes kārtības rules un saimes deputāta ētikas kodeks. Lai būtu kārtība saimes plenārsēdēs, lai tiktu ievēroti šie te ētikas principi, lai tiktu ievērotas tradīcijas un politiskā kultūra saglabāta, ir jābūt disciplīnai. Būs vienādi noteikumi pilnīgi visiem. Tie, kas cīnīsies ar argumentiem, pretargumentiem, idejām, priekšlikumiem, laipni lūgti, es domāju, katram deputātam tas ir pienākums, kas aizies rupjībās, kas aizies personīgos uzbrukumos, tādas debatas vienkārši netiks pieļautas. Vienādi noteikumi visiem,
šī māja ir tomēr jāciena, šis ir augstākais lēmēji institūcija faktiski Latvijā. Es jums teikšu šajā brīdī paldies par sarunu un Anete vārds tev.